Klau, man arī ir spējas uzzināt, kur tu dzīvo. Man nemaz nav jāsaka pēdējais paņīts. Es nezinu, kā sveicināties ar mieti, zin, ka viņš tādā vajag. Tieši tā, kā jau no rajona. Jā, kā labi iet? Ļoti labi, viss notiek, viss notiek. Es nu es tā kā devēju sev par astroloģijas un taroloģijas mūžīgo skolnieku. Visādiem akmeņiem, kristāliem darbojos, rotiņas taisnu, specializējos lūkšanu krellēs, iepšu malās. Jā. Ir studija, kurās vada nodarbības, meditācijas un vēl visādiņas. Ir tāds princips, ka nevar īsti likt kārtis cilvēkiem, ja viņi paši nenāk. Jā. Ir ļoti daudz cilvēku, kas tur, jā, apskatīsim tur, kas tur starp tiem cilvēkiem notiekās un kas ko, bet tā nevar, ja viņi nenāk paši. Mm-hmm. Un līdz ar to arī tas, ko es varu izdarīt, ir pavaicāt, kā cilvēki, kas cilvēkiem ir jāzina par šo šim kolektīvam, kas šobrīd te klausās. Varbūt arī nāpēc nātru un turākais Latvijas arī klausās. Un, jā. Es vēl kā ir tā kā papētīju visu to situāciju un es varu apstāstīt, kas notiek. Tie ir astroloģiski un arī numeroloģiski. Es sākšu ar numeroloģiju, jo, redzi, ir divi skaitlīši, kurus es apskatīju, ir personības skaitlis, ko aprēķina no pirmajiem diviem dzimšanas datuma skaitļiem. Dzīves ceļa skaitli, kas ir mūsu tā kā misija un dzīves uzdevumi, aprēķina saskaitot visu viens par skaitlīšu kopsumiņu, kas ir dzimšanas datos. Nu, lūk, nātrem personības skaitlis ir 5, un trakiem latvietim ir 8. Astotniekam piecinieks trakiem latvieti. Nātre personības ziņā ir ļoti neitrāls. Nātrem astotnieks ir kā pat ienaidnieks skaitlis, ne pozitīvs, ne neitrāls, bet ienaidnieks. Un, ja es to lasīju, man bija tāds, es pilnīgi sasmējos, jo tas pilnībā izskaidro, kāpēc viņam liekas, man viņš vienkārši nepatīk kaut kādu iemeslu tur dēļ, ja? Un tas vienkārši to numeroloģiju jau tikai drusiņ jau parāda, ka viņam kaut kas tur tajos astotniekos, nu, vienkārši nepatīk, ja? Dziļāk ejot dzīves ceļa skaitlī. Viņiem abiem diviem ir ļoti spēcīgi dzīves ceļa skaitļi. Lielās misijas. Ir tā, ka nātrem dzīves ceļa skaitlis ir 9, arī man. Jā. Un trakiem latvietiem dzīves ceļa skaitlis ir ļoti īpašs. Tas ir 22. Tie saucamies skolotāju skaitļi, kas ir 11, 22 un 33. Un viņš ir 22. Un ko tas nozīmē? Viņiem abiem esot ar lielajām misijām, vismaz nozīmē tā kā ar lupiņu uz viņiem skatās, vai viņi dara tā kā savā dzīvē, nu kā saka, nu visu pareizi, jo viņiem ir lēmts tā kā šiem tad cilvēkiem palīdzēt un viņus iedvesmot. Nātrem dzīves uzdevums ir, jā, tiešām tīri palīdzēt citiem. Tāpēc arī viņš saka, jā, tur es lepojos ar to, ka cilvēki ir tikuši no visādām bedrēm ārā, no tā, ko es saku un ko es muzicēju. Tas patiesi ir arī viņa dzīves uzdevums palīdzēt citiem. Un ko viņš dara līdz ar to nepareizi? Kosmos viņu drusiņi tā kā nu pēdiņās soda. Ne tas, ka viņš dara kaut ko nepareizi un nepareizi attiecībās trako latvieda, bet pats pret sevi. Jā. Jā? Tas, ka viņa uzdevums ir palīdzēt cilvēkiem, bet viņš kaut kā cik pamatot, cik nepamatot, tas nav nozīmes, bet nomāli no kāda. Viņam ir, lai vai kāsas cilvēks ir, viņam ir jāpalīdz viņam. Jā. Jāsaprot viņš, jāpalīdz viņam, un viss un ar to lieta beigt, un ka kosmos viņu, kamēr viņš to darīs, tikmēr arī kosmos viņu atbalstīs, bet tikmēr, kamēr viņš iedomāsies sevi, kad viņam kāds būtu tā kā tur jāvirs vai tur jāpārmāca, nē, viņam ir tikai jāpalīdz cilvēkiem ar savām zināšanām, bet atkal jautājums, nu, viņš nevar iedomāties, ka viņam tā vienkārši tās visas zināšanas ir, viņas ir tā kā jāatklājas sevī, jāatmodina sevī, jo mūsos jau visos tā zināšana sevi ir, nekur citur jau viņas nevar būt, jā. Nu, pārceļoties pie trakā latviešu, viņa lielais dzīves uzdevums ir iedvesmot citus, iedvesmot. Un 22-niekiem, kā saka, viņiem arī ir šis lielais connections ar augšu, saucamiem augšu spēkiem. Viņš arī ļoti izjūt šo te, šīs te enerģijas un tamlīdzīgi. Viņiem ir ļoti, ļoti labi intuīcija šiem te cilvēkiem. Nu, lūk, un ko viņš dara tā kā saskaņā ar numeroloģiju nepareizi atkal pēdiņos, ir tas, ka viņš tā nav kaut kāda tā kā kluži iedvesmojoša aktivitāte, ko viņš šodien dara. Tā kā visi tie kaut kādi tā tie mēdīji, tas nav iedvesmojoši, teiksim, tas sabiedrība kaut kā bišķiņ, nu, apbēdina mazliet. Un tāpēc ir tā, ka, nu, tāpēc arī tas viss tā situācija tā samilst, redz, un tā situācija, kāpēc viņa ir tik ļoti samilstus? Tāpēc, ka īstenībā gan numeroloģiski un astroloģiski viņi ir ļoti līdzīgi. Jā, viņi ir līdzīgi. Viņi ir līdzīgi, un kas notiek? Vienkārši notiek kaut kādu baigās spobeļošanās saucamā. Nātri ir izdomājis
cīnīties pats ar savu spoguli, nevis sākt ar sevi, tas tā būtu tā ļoti brutāli teikts. Un tieši tas pats ar trakiem latvietim. Viņš cīnās ar kaut kādu savu iekšējo aspektu, ar spoguli, kas ir nātre, un nesāk ar kaut kādām lietām sevī. Ja? Nātres gadījumā viņam vajadzētu pieņemt, saprast, kas tas ir, kāpēc man viņš nepatīk, to sevī kaut kā izraut, izravēt un skatīties tālāk, kas notiek. Tieši tas pats līdzīgi arī trakiem latvietim. Nātre ir vēža zīmītē. Dzīmes trakais latvietis ir vērsis. Un viņš ir diezgan izteikts vērsis, jo viņam ir arī citas planētas vēža zīmē. Nātram ir viņas tā kā izmētātas pa zīmītēm tādas. Mm-hmm. Tiem nātri jau pēc dabas kā vēzīs, tāds iekšējs, tāds triciklītis, tāds emocionāls, nu jūtīgs cilvēks, kas ir labi, jo viņam vajag to emocionālo inteliģenci, kā saka, izplatīt un tur tās emocijas pareizi saprast un nodot un tamlīdzīgi. Tas ir viss jau tā kā viņam ielikt iekšā. Un viņš tā kā konfliktu ziņā, viņš pēc mazliet tā kā nepanās tos konfliktus, viņam tas ir diezgan tā kā grūti. Jā, vēžiem, jā, ir tā cietā čaula un viņu visu var un var un tiešām tā čaula ne jau velt, lai pastargā to iekšējo pasauli, ja skaisto. Tīgi vērsis un konflikti, kas ir trakais latvēts, vērsim ir ļoti svarīgi konfliktu jomā no sākuma nomierināties. Tā kā vērsis, ka viņš satrakojās, viņš grib uzreiz tā kā ar tiem ragiem un nagiem un visu. Bet to arī viņš darīja, viņš skrēja uz policiju un visu tur ņēma un darīja. Es pieļauju, ka tur arī visādi tādi aspekti, ka viņš skrēja to ģimeni pasargāt. Viņš tā, nu viņam no sērijas, nu kā saka, nu tā. Jā. Tomēr tā ir par ko pabaidīties, bet jā, tomēr jā, tās emocijas viņam no sākuma jānomierinās. Un tikai tad viņš var kaut ko sociālos par medijos un kultūru un policijām un visi pārējo. Un tā, lai loģiski ir racionāli tā kā apsvērtu visu. Jā, var izskatīties no malas, ka viņš tā kā ļoti loģiski, racionāli un stabili visu dara, bet tas tāpat tās ir, tā, tur aizmugurē, tas viss ir emocijas, tā kā viņam notiek. Tur tas spoguļošanās aspekts, kur viņš parādās, tas, kad nātrem saules zīmīt ar vēzis un trakiem latvietim pati mēnes zīme ir, respektīvi iekšējās pasaules zīme ir vēzis, tur viņi tā kā spoguļojās. Tā, tur vēl tas parādā. Viņam tas vērsis ir ļoti daudz, kur, ja? Urāns ir pēkšņo pārmaiņu planēta. Un redzi, viņam arī ļoti interesanti, viņam bija tā veselības lietiņa, un tagad, kas ir tā kā samērā pēkšņi, un ātri vēl tā kā ar to savu to pēkšņo komentāru. Un, respektīvi, ko šis laiks viņam māca reaģēt uz asām ātrām pārmaiņām. Jā. Tas ir tas, ko viņam māca, vēl ko viņam māca. Šobrīd ir tā, ka divas planētas ir svaru zīmē augšā kosmosiņā, un viņam trakā latviešu kartē divas planētas, Jupiters un Saturns, arī ir svaru zīmē. Tas tā kā sasaucās, un līdz ar to, kas notiek. Jupiters veiksmes planēta, Saturns skarbais skolotājs. Mm-hmm. Ko tas nozīmē? Šis laiks viņam māca to, ka viņam ir no viņa spējas mācīties, ir atkarīga viņa veiksme. Ja tāpat tās, nu, saliks, kā viņš saka visu pa plauktņiem, bet viņam nevajag uzņemties tur tās dzīves lomi, ja? Nu, lūk, jo nātri tiešām, nu, arī pēc tā zodieku viss, nu, viņam tas viss nav tik ļoti vajadzīgs, nu, tiešām, nu, viņš tāds, nu tāds smieriķ, ja? Nu, tiešām viņa ir tāda ļoti līdzīga, un kāpēc viņiem vajadzētu salabt pēc, kad redzi tā spoguļošanās viņam. Ja viņi to neizdarīs šajā dzīvē, viņiem tas būs jāizdara nākošajā. Jā. Jo viņi tā kā tādi karmiskie tādi cilvēki, partneri tādi vat satikušies, vat tagad pabakstīs savus tos iekšējos vājos punktus, ja? Un tas viss ir tādu augstāku cēlāku mērķi, lai viņi augtu kā cilvēki. Mans, teiksim, ieteikums pavadīt jebkuram cilvēkam, tas ir konfliktā kaut vai pašam ar sevi, ar ārējo vidi. Ir tāda havējiešu dziedinošā metode, kas saucās Ho'oponopono. Šī tā metode sevī ietver četru teikumu skaitīšanu, tā kā mantriņu. Man žēl, piedod man, paldies tev, es tevi mīlu. Jā, un tas viņiem abiem ir jāskaita, jā? Pašiem pie sevis kaut vai, un nevajag pat skaļi. Pašiem pie sevis, lai pirmām kārtām jau atvienot kaut kādas jau radušās negatīvās enerģētiskās piesaistas, kas tur jau ir, tāpēc, ka viņi jau ir tā emocionālā visa tā negativitāte tā kā noteikās. Tur ir skaidrs, ka tur jau tās piesaistas sataisītas. Un lai sadziedātu šos te kaut kādus iepriekšējo dzīvi aspektus, jo šī te metode, Ho'oponopono, viņa dziedē pat iepriekšējo dzīvi sadarītās lietas. Nātrem
ir droši vien šis te kaut kāds triggerīts, un kāpēc viņš tā ietekmējās no tā, tāpēc, ka vai nu trakais latvietis viņam kaut ko, vai arī kaut kas, kaut ko viņam tāpat tās iepriekšējā dzīvē ir sadarījis tādu, nu tādu līdzīgu situāciju, viņš vienkārši tā reaģē, pamatot vai nepamatot, viņš vienkārši tā reaģē, viņam to vajadzētu tikai sadzēdēt, jo visticamākais, ka jā, vai nu esošajā dzīvē bērnībā vai iepriekšējā dzīvē kaut kas, trakiem latvietim arī tieši tas pats. Iepriekšējā dzīvē kaut kas vai bērnībā, tas ir vienkārši tā kā jāsadziedē, jo skatot šo te mantru, mēs ne tikai ietekmējam, kas notiek mūsos pašos, nu, bet arī visās iespējamās kaut kādās piesaistēs. Kā, kā tu vispār esi izdomājis ar kaut ko tādu nodarboties? Cik ilgi vispār tu nodarbojies? Es pat neesmu izdomājis, tas Jā. Ir tā, bet ot, zini kā, ir tā, kad es vienkārši, kad es biju mazs bērns, es jau biju tāds baigais empāts un baigi ietekmējos no tā, kas man ir apkārt. Es īsti nesapratu, kas pat es esmu, jo es tik ļoti jūtīgi uztvēru visu, kas ir ap mani, kad es pat nesapratu, kas es esmu šajā visā. Es zināju, kas viss ir apkārt, bet kas es esmu. Jo es momentāli identificējos ar to, kas notiek man apkārt. Un tad nāca manā dzīvē astroloģija, kas arī tur pasaka, kas ir tur tā saula zīme, mēnesa zīme, merkūra zīme un tam līdzīgi. Un tad es sapratu, kas es esmu, līdz ar to arī, kas es neesmu. Tas man palīdzēja tādu tā pašatklājumu tā ceļu uz uzēt, ja? Pāri pa 10 gadiem esmu tajā tā kā točniekšā, un taroloģija arī nāca drusiņu vēlāk. Cilvēki nebēdās no tevis? Nu jā. Vispār ne? Nu ko tu tur tādi? Ko es tur taču viņi? Nē, nu vienalga liekas, ka uzreiz kaut ko tur... Mēs jau ļoti labi apzināmies šīs tā kārmas lietas un tam līdzīgi, tā kā, nu, ko nedrīkst darīt, ja teiksim tādi cilvēki, viņi nekad nedrīkst ietekmēt cilvēku brīvo gribu. Pēc tam tas viss tā atnāk apakaļ, kad, nu, tu vienkārši sapratīs, ka tā nedrīkst darīt cilvēku brīvo gribu, nedrīkst ietekmēt. Tur nevarī tagad caur kaut kādu, tur kaut vai tumšo egregoru darboties, lai viņš tā kā tevi pasargātu, nu, tāpatās, nu, pienāks nākošā dzīve, nu, kur tu cilvēks neliksies, nu. Šīs te spējas cilvēkiem atņem, ja viņi sākt nelabas lietas darīt. Jā. Tātad es piesaucu visu klausītāju augstākos es, gaismas skolotājs un gaismas palīgs. Es lūdzu, lai šis kāršu lasījums norisinās saskaņā visu cilvēku dzīves es labāko iespējamo scenāriju, un es lūdzu, lai informācija rezinē visos enerģētiskajos centros. Un jautājums ir par to, kas cilvēkiem ir jāzina par šo te nātras un jākāpā tevišu situāciju. Man jāizlūk? Nu labi, ai, es to varu atrisināt visu situāciju. Redzēsim, ko tu caur sevi paņems, jo man liekas, ka tā viena kārts neko nu, varēs, bet vajag kā abas puses. Vienalga kura, jā? Kura man no kosmosa atsūtās, jā? Tā. Pag man parādīt, jā, vajag, ne? Man parādīt. Jā, labi. Mums ir kārts pilnība, nepilnība. Jā. No nepilnības rodas pilnība, es lasu. Tas ir ceļš, kas veidojas no pilnības detaļām. Tātad, nu, te patiešām ir šie divi ceļi, pilnība, nepilnība, vai nu viņi aizies uz šo te situācijas pilnīgu, superīgu risinājumu, vai arī aizies tādā sauzās, kā, nu, nākošajā dzīvē vēl risinās. Mums ir kāds attiecības. Visas attiecības veidojas no personīgās attieksmes pret sevi. Atkal viņiem abiem diviem ir jāstiesti pārādīt, tā kā šlaiz tā. Bet nelasu no augšas tā. Attiecības pašiem ar sevi. Viņiem ir jāsaprot, ko šis otrs cilvēks manī izraka. Kāpēc man tas nepatīk? Jo tas ir kaut kas, kas ir dziļi, dziļi manī. Jo mēs jau neko citu, kā, kas ir mūsos pašos ārpasaulē, nevaram ieraudzīt. Jā. Tas nav sevi pēc tam arī jādžiču, ka es tur atpazīstu cilvēku ļaunumu. Tas nozīmē, ka ļaunums ir arī manī. Jā un nē. Vienkārši vienmēr cilvēkiem ir šī otra puse, tumšā puse. Viņi ir jāapzinās. Uz viņu nevajag rēģēt. Bet viņi ir jāapzinās. Lūk, personīgās attieksmes pret sevi. Visas attiecības ar apkārtējo veidojas caur saikni, iekavās komunikāciju un zināšanām. Iekavās sapratne, izpratne, pieredze. Nu, tā kā, nu, kritīgāka attiecību savstarpējās komunikācijas pieredze cilvēkiem. Tas risina, kā būtu vislabāk viņiem rīkoties un jo, nu, patiešām tas konflikts, nu, no kā, nu. Un tagad tas ir aizgājis vienkārši tik dziļi, tāpēc, ka, nu, patiešām abas divas puses ir aizskārušas to, ko dziļi un tā ar sevī. Jā. Ne par ko, bet jau šā laikā par kaut ko, bet viņiem šī aspekta pašiem sevī ir jāizdziedē abiem diviem. Jā. Un nevis vienam caur otru, bet pašiem ar sevi.
Nu, tu pēc kārtīm vari pateikt, no kā man logs vīst mašīnē ciet? Tavu, man liekas, nav kaut kas jānomaina mašīnē. Nu, man salona filtrs ir kā... Es esmu mainījis, man visi raksta komentāros, lai es mainu salona filtru, bet tas nav salona filtrs, tas ir kaut kas cits. Tu at nevar pateikt, ja? Tu arī tās paskatījus, tās vietu mācīju. Ko es tev ieteiktu? Es tev ieteiktu mašīnu enerģētiskā tīrīt. Jā. Bet tas ir arī tā visiem. Tu tā patās regulāri māju jātīri, sevi jātīri. Jā, tu paņem paku ar jūras sāli. Jā. Iztālojies, ka tev no rociņām nāk spoža gaismas enerģija. Tu tā kā sapildi to kastīti, tu tā kā iztālojies, ka viņi tā kā uzpildās. Jā. Lūdzu, tā kā ieliec nodomu šim sālim, es lūdzu, lai šis sāls attīra mana mašīna un kaut kur vienkārši iemet mašīnā un atstāja tur uz dienu, 24 stundām, un pēc tam izdara to tā pēc iespējas drīzāk, pēc tam apbrauc šo te sāli kaut kur zemē. Nevis izmest ārā kaut kur, lai viņš tur kaut kur, nezinu, kur tā viss tā enerģija paliek, bet ierod zemītē, lai tas šis sāls, kas tāpat ir zemes elements, viņš izplūst tā kā zemē, viss tā enerģija paliek. Un, tā kā, nu, tas ir tas, ko es tā vispār jūtu, kas tad, nu, visi cilvēki, kas te ir bijuši un tamlīdzīgi, nu, vajag patikt, jā. Manai mammai bija tā, ka mašīna regulāli lūza, regulāri, un ielika sāli. Jā. Viskārtībā vienkārši vajadzēja patīrīt mašīnu. Tā kā, nu, es negalvoju, ka tagad, nu, kaut kas divas, jo es, nu, man vajadzētu tā paskanēt tā vēl vairāk, bet tas tā, pirmais tiešām enerģētiski darētu. Man īstenībā tā kārtiņas nav, ka vajadzētu pārts. Jā, tu liek, ok. Tieši baterija iet uz beigām. Nure, pārliecināsimies, ka tur nav vēl, jā. Tu liek, pastīsimies. Ai, ja būs, tad tas kaut kas slikts ir? Nē, tad vienkārši mēs teiksimies vēl. Jā. Te jau redzēsim, ko klausītāji teiks, kas ko kā, bet, nu, čaula man arī ir uzaudzēta. Lai visiem izdodas dzīvot, savu dzīvi uz labāko iespējumu scenāriju. Super, paldies tev! Jā, paldies! Bye-bye! Atā! Rakstam komentāros, ko mēs gribam redzēt nākamajā raidījumā. Un dzerat kurts kafē.